Parasti ir īpašnieks, kuram ir kaut kāda ideja, ko viņš gribētu īstenot. Un tad, kad jūs tiekaties, tad viņš tā kā izklāsta to savu vīziju. Un tad man paiet kāds laiks, kamēr es tajā idejā iedziļinos un izlaižu viņu caur sevi. Ja man ir vajadzīga kaut kāda iedvesma, es citreiz eju uz bibliotēku vai vienkārši internetā skatos. Citreiz ir tā, ka tu uzreiz esi gatavs ienirt tajā un tev jau ir tā kā tava vīzija, kā tu to tā kā īstenosi. Un jā, un tad tu ap skices. Ja jūsu redzējums ir līdzīgs, tad tālāk to ap krāsu paraugi. Un toņi bieži vien prasa diezgan ilgu laiku. Par atskaites punktiem šim skapim bija sofā un tas gaismas objekts. Tad es atcerējos, jā, ka bibliotekās bija redzējusi vienu motīvu, kas man likās, ka šeit varētu ļoti labi izskatīties. Un tā tālāk es strādājot ar šo zīmējumu, izveidoju viņu par tādu, kādu man viņš bija vajadzīgs šajā gadījumā. Ļoti forši ir strādāt, kad pasūtītājs tev uzticās, jo šajā gadījumā pasūtītājs nebija šeit uz vietas. Mēs saskaņojām visu, varētu teikt, virtuāli. Un kad tika pabeigts šis skapis, tad tika atremontēta visa istaba. Tad parādījās šīs tapetes. Un tālāk bija jāpieskaņo arī karnīzes. Tā kā šajā telpā dzīvo sieviete ar bērniem, tad, manuprāt, karnīzes sanākušas ļoti maigas tādas un sievišķīgas. Ērti ir strādāt tad, kad ir uz kā patrenēties un ir, tu vari pamēģināt un paeksperimentēt. Bet ir arī, protams, gadījumi, kad ir jānauc pa taisnos sienas. Man personīgi cimdos strādāt nepatīk. Man patīk nosmērēties ar krāsu, kā to redzēt. Jā, tas man liek justies kaut kā, es nezinu, dzīvāk. Tie cimdi man parasti traucē strādāt. Nu, ja ir ļoti indīga krāsa, tad es laikam tad es uzvāku tos cimdus, jā, bet tas nav tā labprātīgi. Man to darbu viegli padara tas, kad viņš tā kā raiti iet uz priekšu un ka tu uzreiz redzi rezultātu. Ka tas nav tā, ka tu dienām un vairākas dienas dari vienu un to pašu, bet manā darbā man personīgi ir grūti darīt visu laiku vienu un to pašu. Tas ļoti nogurdina. Ja mēs runājam par to, kur manī vai kā manī radusies mīlestība pret mākslu, tad laikam pamatus varētu teikt tam ielika mana brāļa krustmāte, Ieva, par ko viņai liels paldies. Kad mēs bijām mazi, es ar nepacietību gaidīju katru reizi, kad mēs brauksim pie viņiem ciemos, jo viņa bija vienmēr izdomājusi tik nereāli krutas kaut kādas nodarbošanās mums. Mēs no flīzēm dažādām sagrieztām likām mozaīkas. Mēs dekupējām ar salvetēm. Tas bija tas sākums. Un piektajā klasē es aizgāju tālāk mācīties uz kristīgo privātskolu. Jā, un tur tā mīlestība pret mākslu laikam turpinājās, jo man nereāli paveicās ar skolotāju. Viņa bija ļoti jauna un ļoti, ļoti radoša. Viņa mācēja atrast tos īstos, varbūt, kaut kā, nezinu, punktus vai veidus, kā mani stimulēt uz kaut kādu izaugsmi. Pateicoties viņai, es piedalījos olimpiādēs. Jā, un tālāk mans ceļš bija caur lietišķajiem. Lai arī tajā laikā un tur tajā vietā tas likās, jā, ko es šeit daru, un varbūt tas mācību stils man bija bišķiņ par tādu vaļīgu un jā, par bohēmisku. Man vienkārši bija jāpielāgojās laikam tam, jo tas ir tas, kā lietas tur notiek. Un jā, es pabeidzu rokdarbus, tajā laikā viņam bija visvienkāršākais nosaukums. Šobrīd pilnīgi visam mūsdienās ir klāt vārds dizains, tā kā es pēc dabas, jā, es laikam esmu rokdarbnieks.
Un pateicoties rokdarbiem, laikam viss darbs, ko es daru, viņš ir saistīts ar manām rokām. Man grūti iemīlēt datoru un visas tās tehnoloģijas. Es esmu, varētu teikt, old schools. Jā, un es to ceļu eju pa vecai metodei, tā es varētu teikt. Par vienu no spilgtākajiem objektiem, kurā es esmu piedalījusies, es laikam varu minēt baznīcas restaurāciju. Es personīgi piedalījos tikai griestu restaurēšanā, bet to laiku es atceros ar milzīgu smaidu, jo komanda bija vienkārši fantastiska. Cilvēki, jā, tu ar prieku dodies uz darbu katru dienu un man nepatīk augstums, bet nu griesti jau ir ļoti augsti. Un tās stalažas, es atceros pirmajā reizē, kad es par viņām kāpu, man bija nu vienkārši, man liekas, trīcēja viss. Un paiet laiks un tu jau kāpu augšā, runājot pa telefonu, otrā rokā turot, nezinu, kafiju, vēl kaut kādas somas ar drēbēm. Un tas, jā, kā mēs pie visu pielāgojamies un pierodam ļoti ātri. Šīs trepes, es varētu teikt, ir mīļākais darbs šajā mājā. Nekam tāpēc, ka te tika ieguldīts arī jā, ļoti daudz laika un savas daļiņas sevis. Kalēja komanda bija paslinkojas, viņas pat nokrāsot normāli, tā kā pa lielam es viņas sāku pilnīgi no nulas, man nācās viņas pārkrāsot. Tad sākās visi vecināšanas darbi, visas ēniņas. Es nodarbojos ar dekoratīvajiem iekšdarbiem, kas sevi ietver dažādu veidu sienu gleznojumus, mēbeļu gleznojumus, sienu, dekoratīvo apdari, griestu gleznojumus, rozetas, karnīzes, apzeltījumus un tā tālāk, kas nu kuram iet pie sirds. Un jo ordinālāk un netradicionālāk ideja, protams, jo man to ir interesantāk izpildīt. Es esmu neizsakām pateicīga par to, ka mans darbs man sagādā prieku, ka es varu ar vieglumu iet uz darbu, visu dienu strādāt, nepagurt. Tā ir tāda kā sava veida meditācija. Un vēl vakarā atnākot mājās, tev vēl pietiek spēks sniegt to savu mīlestību un enerģiju tiem, kas tev tur gaida, taviem tuvajiem. Un jā, un es novēlu katram atrast dzīvē to, kas un darīt tikai to, kas tev pat tiešām sagādā prieku. Mani sauc Džeina, un es esmu māksliniece.